Re, viss ēters ir te! Bēgot no kara, Ukraiņi Latvijā ieradušies bez ziemai piemērota apģērba. Labdarības organizācija ziņo, ka visas drēbju noliktavas ir tukšas. Tāpēc šajā nedēļas nogalē organizācija Ziedot LV aicina pārbaudīt savus drēbjus, skapjus un lieko ziedot. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šodien Ziedot LV atklāja drēbju ziedošanas punktus vairākos Rīgas tirdzniecības centros. Zvanu un lūgumu par siltām drēbēm ir daudz, saka labdarības organizācijā. Viņi cer šajā nogalē savākt pietiekoši daudz drēbju, lai nākamdēļ tās jau nogādātu pie ģimenēm. Cilvēki brauca, viņi, protams, nepadomē par to, ka viņam jāpaņem ir trīs kārtas līdz, jāsagatavojās. Viņam nebija laika domāt, un tāpēc mums ir bijuši cilvēki, kuri vienkārši ir ar tādiem apaviem, kādiem viņi atbraucie, bija vienīgā apava, vienīgā jaka, vienīgā soma. Mums pat ir gadījumi, kad arī izceļošanas laikā somas tika nozaktas. Tā kā cilvēki ieradās Latvijā pilnīgi bez nekā. Vien dažas minūtes pēc labdarības punkta atklāšanas, kādas sievietes ziedoja vairākas bērnu ziemas drēbes. Pieprasījums gan pēc tam pagaidām pārsniedz piedāvājumu. Pirms kaut kādas nedēļas mēs uzzinājām tādu SOS saucienu, ka viss labdarības noliktavs ir pilnīgi tukšas, kad trūkst ziemas drēbes cilvēkiem. Atsaucība akcijai ir. Cilvēki meklē veidus, kā atbalstīt Latvijā dzīvojošos ukraiņus, saka organizācijā. Pagaidām arī ziedotāji ir ļoti atbildīgi. Ziedotās drēbes ir tīras un bieži vien jau sašķirotas. Jūs tad ir novēlējumi, jā? Jā, nē, tur vienkārši aprakstīts, ka sieviešu drēbes Novērots, ka pēdējā laikā pēc palīdzības vēršas vairāk cilvēku nekā iepriekš. Man liekas, ka cilvēki vairāk iebrauc Latvijā, varbūt baidoties no smagas ziemas Ukrainā. Man, piemēram, šodien bija stāsts par skolotāju, kura vada tālmācībā stundas Ukrainā, un viņa tās vada no sava mazā telefona. Viņai ir liels lūgums ziedot portīvo datoru, lai viņa varētu turpināt strādāt, arī saņemt algu. Tā kā stāsti ir ļoti daudz, sāpīgi, dažādi. Un, jā, katru dienu mēs saskaramies ar cilvēku ciešanām, bailēm, bet nu, ir cerība, ka viss būs labi. Ziedošanas punkti tirdzniecības centrā Spice, Akropola Rīga un Akropola Alfa darbosies rīta līdz 8:00 vakarā un parīt līdz 3:00. Organizācija atgādina par vietni palīdzībaskarte.lv, kurā var atrast pastāvīgos ziedošanas punktus visā Latvijā. Dāvids Freinfelds, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.